Sarkaņu pagasta Biksērē vecākajā šī apvidus mājā nu jau teju gadu darbojas Ozokalna klēts, aušanas un rokdarbu darbnīca, ko saviem spēkiem izveidojusi Līgas Kūbas ģimene. Tas radās tāpēc, ka gribējās dzīvē kaut ko mainīt. Es sapratu, ka es negribu 8 stundas dienā strādāt un gribu darīt to, ko es gribu. Iemācījos jostas vispirms saust, tad Ines Mailīte iesēdināja stellēs un ar to arī aizgāju. Ar to arī viss šis pasākums notikās. Daru to, kas man patīk, spēlējos ar krāsām, baudu laiku. Ozokalna klēts radīt iesaistot visus ģimenes locekļus lieti noderējis ideju konkursa Madona var labāk piešķirties finansējums, taču pats galvenais vīra Ērika veikums, jo tieši viņa rokām tapis pats galvenais – stelles. Visādi knifiņi ir vitām stellēm, bet manā uztverē bija kādreiz tā, ka katrs normāls vīrietis savai sievai mācējis rustaisīt stelles, jo katrai savādāk nav nevienas stelles vienādas, principā, ja tās nav bijušas kaut kādā ražošanā, teiksim. Nu, un tad no katras skatoties kaut ko prova atrast to labāko. Tā Ērika rokām tapušas 8 stēles, daļa no tām izmanto paši, daļa jau nonākusi pie citiem audējiem. Koks man ir paticis, vienmēr koks, un man ļoti labi, ka man darbā ir galvenieki, es varu vienmēr pajautāt, ko es nezinu. Tā būtu diezgan pagrūpi visu pašam, bet tādā ziņā es nekautrējos, es prasu, man izstāstu un es... To dar. Interesanti arī steļu celtniecība, jo nekur nav dot izmēru, kā steļas gatavo, kāda ir izmēra, un tas ir ļoti būtiski, kāds šķīriens būs, kā tas notiksies, vai ne. Tad viņš pats apsēdās steļēs, lai viņš saprastu naudu, viņš auž arī diezgan daudz tagad pats. Es iesākaus, lai es saprastu to procedūru, jo uztaisīt steļi nesaprotot, nu var, bet ir ļoti grūti. Bet jūs neesat dzimtā vienīgais vīrietis, kas auž? Jā, man auž arī mazdēls. Laikam viņš skatījās, ka es to daru, viņam ļoti iepatikās, un viņš auž, un labi auž, un ļoti pacietīgi auž, es pat apbrīnoju viņu. Līdz ar klētī tapušajiem lakatiem, pančo, jostām un līgas austajiem bruņķiem, ko īpaši iecienījuši ārzemju turisti un pircēji tirdziņos, te dota iespēja arī pašam apgūt aušanas prasmi. Tā ir ļoti skaista. Vieta, kur var cilvēks iemācīties kaut ko jaunu. Man liekas, ka aušana vispār Latvijā šobrīd ir pārņēmusi. Un tas, ko Inese Mailīte ir pielipinājusi Sarkaņu pagastā, man liekas, ka tas ir ļoti svētīgi. Jo tas rada skaistumu, cilvēkam sniedz mieru un attīsta no tādu skatījumus pasauli. Tas ir stāsts par Sarkaņu amatskolu, kur iedvesmo aušanai pie daļamata meisteras Ineses Mailītes guvusi virkne rokdarbnieču. Tostarp arī Baiba, kura šobrīd apņēmības pilna, Līgas klētī sēdusies pie stelēm, lai noaustu bruņčus pašas vadītājai bērnu folkloras kopai. Tas ir pirmais, ko es esmu iesākusi. Līga pati palīdzēja man krāsas atrast. Tās ir mazliet košākas. Bet bruņšiem jau nav jābūt vienādiem. Katrā pagastā un katra audēja to izvēlējās pēc savām iespējām, pēc savas gaumas. Tas raksturo arī pašu Līgu, kur spēlējoties ar krāsām, rada unikālus galvenokārt viena eksemplāra darbus, ko novērtējusi arī sabiedrība. Pērngada nogalē Ozokalna klētī tika pasniegta kultūras zīme latviskais mantojums, kā pateicība par līdz šim paveikto kultūras mantojuma kopšanā un daudzināšanā. Es biju ļoti pārsteigta, bet domāju, ka vēl es noteikti nebija pelnījis, jo pāriem cilvēkiem tas tik tiešām bija mūži ieguldījums un darbs pat paaudzēs, katrā gadījumā patīkam, ka novērtē. Tas bija tā ļoti patīkams pārsteigums, bet arī tā, ka padomā dziļāk, tas bija tā ļoti likumsakarīgi un pelnīti, jo pirmkārt, Līga pati ir cilvēks, kas ļoti seko tautas tradīcijām, arī savā ģimenē, otrkārt arī šī vieta, kur šī klēts atrodās, nu viņa ir vienkārši tādā burvīgā dabas stūrītī, manuprāt, šeit nemaz dzīvot un darboties savādāk nevar. Lai arī klētī apritējis vien gads, paveikts ļoti daudz un netrūkst arī nākotnes ieceru, kas raugoties uz optimistiski noskaņotajiem saimniekiem noteikti tiks īstenotas. Segas īsti nevar teaust uz šitām stelēm, un tad mums tāda doma ir, ka mēs esam iegādājušies Viļumsona stelēs jau, bet nu viņas ir mums jāatjauno. Tad
Uz nākošo gadu es izdomājuši uztaisīt otro stāvu un tur ielikt viņam savas stēles. Es daudz nesapņoju. Es vienkārši katru rītu pamostos un izdomāju, ko es darīšu tajā dienā. Jā, viens plāns man tagad radies, ka es gribu izveidot jostu segu, tātad sega no jostām. Jo pietiekoši daudz ir savas jostas un domāju, ka es varu arī mēģināt uztaisīt jostu segu. Taču no šobrīd jau paveiktā vislielākais prieks esot par uzdrīkstēšanos un atjaunoto seno klēti. Un vidi, kuras sniegto nav iespējams izmērīt naudā, tā esot vienkārši jābauda.